Re, viss ēters ir te! Bet Saeimas mandātu komisija šodien vienbalsīgi atbalstīja Saeimas deputāta Mārtiņa Bondara īstošanu kriminālvajāšanai par iespējamu dokumentu viltošanu, savulaik ar sievu noslēdzot līgumu par manta šķirtību. Šī līguma dēļ nav apķīlāta politiķa ģimenes māja. Bondara kopā ar vēl sešiem bijušajiem Latvijas Kraibankas valdes locekļiem tiesa ir piespriedusi solidāri atmaksāt 15 miljonus eiro. Vairāk ziņas stāstīt Madara Līcīte. Bondara ģimenes māja pierīgā saskaņā ar ierakstu zemes grāmatā ir viņas sievas atsevišķs īpašums. Valsts policija 2018. Gadā sāka kriminālu procesu, lai noskaidrotu, vai politiķa līgums ar sievu nav viltots. Tagad prokuratūra vērsusies Saeimā ar lūgumu izdot deputātu kriminālu vajāšanai. Izmeklēšanā tika savākts tieši tāds pierādījumu kopums, kas ļauj personu saukt pie kriminālu atbildības. Bondara advokāts skaidroja, ka savulaik Bondara sievas māti uzdāvinājusi savai meitai zemi. Vēlāk aizņemoties naudu, Bondara uzcēlusi māju. Neparedzot, ka vīrs iesaistīsies politikā, māju ceļot Bondarai nešķitis svarīgi veikt īpašas atzīmes zemes grāmatā. Ja mamma savam bērnam uzdāvina zemi, tad tā ir šī bērna manta, nevis viņa vīra vai sievas vai kā cita radinieka manta. Prokurori sēdē uzsvēra, ka tika dāvināts tikai zemes gabals, bet vēlāk tas tika papildināts ar ēkām un papildus zemi, tadaļ uzskatāmas par kopīpašumu. Tas, ka nekustamais īpašums ir reģistrēts tikai uz vienu laulātā vārda, neizslēdz to, ka šis īpašums ir uzskatāms par laulāto kopmātu. Bondars, kurš šodien paziņoja par atkāpšanos no Saeimas budžeta komisijas vadītāja amata, nolēmis nekandidēt nākamajās Saeimas vēlēšanās. Preses konferencē vairākkārt viņš uzsvēra, ka neesot vainīgs un uzskata lietu par politisko pasūtījumu. Vai šī lieta tika turēta uz plauktu un tikai tagad, pirmsvēlēšanu laikā, izvilkt ārā, lai vērstos pret mani? Šis nav uzbrukums tikai man. Šis uzbrukums ir arī manai ģimenei. Izmeklēšanā jānoskaidro, vai līgums par īpašumu šķirtību nav noslēgts ar atpakaļējošu datumu, lai izbēgtu no mājas arestēšanas. Aba laulāto paraksti tiekuši apliecināti pie notāres Līgas Eglītes 11 gadus pēc dokumentu sastādīšanas un mēnesi pēc Bondaram nelabvēlīgā pirmās instances sprieduma. Notāra pērn devusies mūžībā. Ja Saeima piekrīt izdot deputātu kriminālu vajāšanai, viņš var pilnvērtīgi turpināt darbu Saeimā, gan piedaloties Saeimas un komisijas sēdēs, gan arī tajās balsojot un saņemot pilnu atlīdzību par deputātu pienākumu izpildi. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.